un nu, stāst par kādu tēmu, par ko daudz uzskata ērtāk klusēt un nerunāt par to. Pat laban rindā uz adopciju Latvijā gaida vairāk nekā 1300 bērnu. Statistika gan ir nepielūdzama. Lielākajai daļai bērnu, kuriem izdodas atrast jaunus vecākus, nākas doties prom no mūsu valsts, jo jaunā mamma un tētis ir ārvalstnieki. Vairāk stāst mūsu kolēģis Ulds Birziņš. Katru gadu aptuveni 120 bērni Latvijā atrod sev jaunas ģimenes, tomēr šis skaitlis ir niecīgs, ja paskatās uz statistiku, cik bērni vēl rindā stāv uz adaptēšanu. Kopējais bērnu skaits, kuru visvēlākā vēlēšanās ir tik pie māmiņas un tēta, Latvijā šobrīd sasniedz 1340. Adopcijā uz ārzemēm no Latvijas pērn aizceļojuši 178 bērni. Tas ir vairāk adoptējuši vietējie cilvēki. Rīgā no 21 pērn adoptētā bērna tikai viens palicis mūsu zemē. Ja mēs skatāmies vecumu, kādā vecumā bērni ir adaptēti, piemēram, nu, šie 21, tad pārsvarā tie ir jau 10, 12 un pat vēl vecāki bērni. Un Latvijā visticamāk adaptētājs tik tādā vecumā bērnus neizvēlās. Viņš izvēlās visbiežāk, jeb vēlās bērnus, kas ir nelielā vecumā, kas ir ļoti veseli, priecīgi. Ārzemniekiem bērnu vecums neesot šķērslis, turklāt šie cilvēki ir ar mieru adaptēt arī vairākus vienu vecāku bērnus. Pērn divas ģimenes adaptējušas pat katra pa 5 bērniem, kas bijuši brāļi un māsas. Labklājības ministrijā neuzskata, ka vietēju iedzīvotāju zemējā interesē par adopciju būtu vainojama ekonomiskā situācija. Tad, kad valstī sākās krīze, mēs domājām, ka mūsu Latvijas adoptētāju skaits kritīsies, bet tieši pretēji adoptētāju skaits tieši krīzes laikā pieauga. Lai gan pēdējos gados tiek organizēts arī reklāmas kampaņas, kurās cilvēki tiek aicināti uz adopciju, ievērojams adoptēto bērnu skaita pieaugums nav novērojams. Bērnu adopcijas process aizņem gana ilgu laiku, tomēr ministrija nedomā, ka tas varētu būt iemesls zemai iedzīvotāju aktivitātei. 6 mēneši ir maksimālais termiņš adaptētāju izpētei, kurā ietaps gan dokumentu pārbaude, gan apsekojums dzīvesvietā, gan psihologā apmeklējums potenciālajiem adaptētājiem. Un tad jau sākas, ja tā var teikt, tāda otras gaidīšanas posms, kad adaptētāji piesakās ministrijā šo te bāriņtiesas pieņemto lēmumu, un tad jau ir atkarīgs no tā, cik ilgi jāgaida būs uz adaptēmo bērniņu, kāda vecuma bērnu viņi ir izvēlējušies un kāda vecuma bērnam bāriņtiesa konkrētos cilvēkus ir atzinusi par piemērotiem adaptētāju statusam. Adoptēt var ik viens arī, ja cilvēks dzīvo bez otras pusītes. Tāpat nav noteikti minimālie ģimenes ienākumi. Tikmēr tie bērni, kuri tā arī netiek pie jaunas ģimenes pēc pilngadības iestāšanās, saņem pašvaldību dzīvokli, tiem ir iespēja studēt, kā arī pašiem jāmeklē darbs un jālauž savus ceļus dzīvē. Ulds Birziņš, Artūrs Liepiņš, Latvijas televīzija.